Bet ar dāvinātām lietām nereti mēdz gadīties, ka cik viegli tās nākušas, tik viegli tās arī aiziet. Un tā varētu raksturot situāciju valsts ieņēmumu dienesta muitā. Laikā, kad par vienu no galvenajām valsts prioritātēm atzīta cīņa ar ēnu ekonomiku, muitā jau vairākus gadus neliekas nezinas par salūzušiem mobilajiem skeneriem, kurus izmanto, lai uz robežas pārbaudītu kravas automašīnas. No 4 Latvijā esošajām ierīcēm šobrīd darba kārtībā ir tikai 2. Un, lai gan skeneri vērti vairākus miljonus latu, ieņēmuma dienests ar to labošanu nesteidzas. Mobilie skeneri Latvijas muitā līdz šim darbojās 4 kontrolas punktos – Grebņevā, Zilupē, Terehovā un Rīgas brīvostā. Pārvietojamie rentgeni ļauj daudz ātrāk kontrolēt kravas auto, lai secinātu, vai pāri robežai slēptā veidā netiek vestas, piemēram, kontrabandas cigaretes. 2 kontrolas punktos šīs iekārtas gan vairs nedarbojas. Turklāt iemesli visai traģikomiski. Tā Terehovā pagājušā gada nogalē salūza skenerus, ko pirms 7 gadiem Latvijai uzdāvināja ASV. 2 miljonus dolāru vērtā ierīce, visticamākais nepareizes elektrobarošanas dēļ, tauts vārdiem runājot nodeg. Esmu tehnologs, ja, bet ir kaut kādi elektrības bloki, kas vienkārši, nu, varbūt tās ir, nu, vienkārši vienā brīdī tur tās baterijas ir jāmaina, pati baterija bojāt, un ja tur kā pie kaut kāda alternatīva pieslēdz, viņš tur ir strādājis vēl, bet pēc tam arī ir skaidrs, ka tā baterija pati ir jāmaina. Nu, šobrīd nav manā rīcībā tādi fakti, un arī, nu, tieksim, kolēģi nevarēja man sniegt tādus faktus par to, ka tur būtu saskatām kaut kāda tur, nu, ļaunprātīga. Savukārt Rīgas brīvostas muitā esošā skenera mūža gals bija vēl traģiskāks. Izrādās 2008. Gada oktobrī, saskaņā ar de facto rīcībā esošo informāciju, ierīce vest uz tehnisko apskatu. Taču brauciens bijis pagalam neveiksmīgs, jo auto iesprūdis Rīgā zem akmens tilta. Rezultātā par fāri un Latvijas valsts līdzekļiem iegādātā 1,9 miljonus eiro vērtā iekārta pamatīgi sabojāta. Dīvaini gan šajā situācijā ir tas, ka kopš negadījuma pagājuši jau vairāk nekā 3 gadi, bet ieņēmuma dienests skeneri tā arī nav salabojis. Acīm redzot muitnieku darbā it kā ļoti lielu atspaidu dodošais rentgens, nemaz tik akūti nepieciešams nav bijis. Protams, ka viņš ir vajadzīgs, bet arī savulaik, nu, teiksim, Latvija varbūt tās iegādāti vai dāvināti viņi tika laikos, kad finansiālā situācija arī valstī bija daudz labāka. Šobrīd, kad tie ekonomiskie apstākļi ir grūtāki un finansējums nav, līdz ar to tāpēc varbūt arī nenotiek šis process tik ātri, kā mums gribētos. Vīdu viedokli uzticēja pausta preses sekretārai, tādējādi atbildīgo amatpersonu komentārus par šiem gadījumiem nav iespējams uzzināt. Taču de facto rīcībā esošās ziņas liecina, ka ja dienests ļoti vēlētos skenerus labot, nauda tam bijusi gan pagājušo gadu, gan gadu iepriekš. Gan 2010. Gan 2011. Gadā vīdu budžetā saskaņā ar valsts kasas ziņām bijis pārpalikums, attiecīgi 350 tūkstošu un 500 000 latu apmērā. Šī nauda nākusi atpakaļ valsts budžetā. Tieši finansiāli apsvērumu dēļ, ka nav šo finanšu līdzekļu, lai varētu viņus salabot, tāpēc varbūt arī mēs vēl šobrīd esam bez šī skenera un bez salabota skenera vai arī visu citu, nu, tieksim, tur redzēt skenerus tur, kur mēs viņus gribētu redzēt. Dienests apgalvo, lai salabotu Rīgas brīvostas skeneri, savulaik sludināts konkurss, taču tas izbeigts bez rezultāta, jo piedāvāts iekārtu salabot par nepilnu 500 000 latu. Tagad skeneri ražotājs aplēsis, ka izmaksas varētu būt nedaudz zemākas – 280 tūkstoši eiro. Savukārt ar Terehovā esošo ierīci ir vēl bēdīgāk. Beidzies līgums, ar kuru ASV valdība bija nodrošinājusi skenera apkopi, un nav zināms, vai skenera apkalpotāja kompānija būs ar mieru to labot par saviem līdzekļiem. Rezultātā visticamākais vēl kādu laiku divos visai nozīmīgos muitas kontrolpunktos mobilie rentgeni nedarbosies. Vīdu gan apgalvo, ka tas cīņu ar kontrabandu neietekmējot. Muitniekiem esot arī citas metodes, kā to atklāt, tiesa darbs bez skeneriem esot daudz grūtāks. Diez vai šīs gadījums prasīs amatu vidu ģenerāldirektorai Nelijai Jeistakovai, lai gan līdzekļu racionāla izmantošana ir tieši iestādes vadītāja atbildība.